Re, viss ēters ir te! Pēc visiem skandāliem saistībā ar Rīgas domi, vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs Juris Pūce šonedēļ nāca klajā ar lēmumu par Rīgas mēra Nila Ušakova atstādināšanu no amata. Lai gan sākumā Pūce mēram lika atskaitīties par 12 dažādiem pārkāpumiem pēc saņemtajām atbildēm, vairāk argumenti ir zuduši un tagad pārmetumi lielākoties ir par to, kā mērs pārraudzījis Rīgas satiksmi. Atlaišanas argumentus analizē Olga Dragiļeva. Ministrijas ieskatā Ušakova nopietnākais pārkāpums ir 30 miljonu eiro ieguldīšana Rīgas satiksmē 2016. un 2017. Gadā. It kā nekas ārkārtējs. Taču šajā gadījumā Ušakovs domes deputātiem piedāvāja balsot nevis par dotācijas piešķiršanu, kā parasti, bet par pozīciju ar nosaukumu ieguldījums pašu kapitālā. Ministrija uzskata. Tas nozīmē, ka naudai bija jāpaliek Rīgas satiksmes bilancē. Tas tā var būt, piemēram, lai firmas finanšu rādītāji izskatītos labāk. Bet Rīgas satiksme šo naudu vienkārši iztērēja, lai kompensētu savus zaudējumus. Šobrīd tā nauda ir vienkārši iztērēta. Viss viņas nav. Un Rīgas pašvaldībai pat nav nekādas iespējas šo naudu kā atprasīt no Rīgas satiksmes. Ušakovs par šo situāciju bija atbildīgs dubultā, kā mērs par lēmumu piešķirt miljonus Rīgas satiksmei. Kā Rīgas satiksmes kapitāla doļu turētājs par to, ka Rīgas satiksme naudu iztērēja. Pats Ušakovs uzskata, formulējums, ar kuru dome iedeva naudu, īstenībā atļauj ar to apmaksāt arī uzņēmuma zaudējumus. Ministrs un viņa attiecīgi padotie spēlēs ar iedzieniem pašu kapitāls vai pamatkapitāls, vai kā pareizāk būtu iegramatot šo kompensāciju, protams, viņiem ir tiesības tad darīt. Bet tas noteikti nav nekāda veida traktējums, kā pat minimāli iemesls, lai varētu runāt par domes priekšstājā atstādināšanu. Taču ministrija skaidro, ja dome lemtu par zaudējumu kompensāciju, Ušakovam nāktos publiski pamatot, kāpēc nauda nepieciešama. Otrs nozīmīgākais no ministrijas pārmetumiem – Ušakovs nav izvērtējis konkrētus Rīgas satiksmes līgumus. Viņa kā Rīgas satiksmes pārrauga pienākums ir izvērtēt un saskaņot nozīmīgus uzņēmuma līgumus un iepirkumus. Pirms to izdarīt, viņiem jāsaņem domes ekspertu slēdziens, lai izķertu kādu Rīgas satiksmes valdes kļūdu vai ļaunpratību. Taču divus teju 100 miljonu eiro vērtus līgumus par transporta iepirkšanu politiķis apstiprinājis bez konsultēšanos ar ekspertiem. Ušakovs vienkārši nav devis viņiem laiku sniegt slēdzienu, jo sanāksmes sasauktas pēdējā brīdī. Ministrs Pūce uzskata, ka mērs to darīs tīši. Tagad knabi izmeklētājiem ir aizdomas, ka vismaz par vienu no šiem iepirkumiem par Solaris autobusu piegādi maksāti miljonos mērāmi kukuļi. De facto vēlējās detalizēt izprašņāt mēru arī par šo jautājumu. Ušakovs piekrita atsevišķai interviju piekdienas pēcpusdienā, taču tā nenotika. Taču neskatoties uz to, ka iepriekš ar de facto komandu bija sarunāta intervija un Ušakovs apsolīja atbildēt uz mūsu jautājumiem, pēc preses brīfinga viņš ieslēdzās šajā kabinetā un uz jautājumiem vairs neatbildēja. Iepriekš vēstulē ministrijai Ušakovs bija skaidrojis. Problēmu tajā, kā pirms iepirkumu apstiprināšanas nav konsultējies ar ekspertiem, neredz. Jo viņš drīkst pieņemt lēmumus vienpersoniski. Piemēram, es, kā vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs, būtu vienpersoniski pieņēmis lēmumu par Nila Ušakova atstādināšanu.